Re! Viss ēters ir te! Ropažu novada Stopiņu pagastā nedēļas nogalē nelaimes gadījumā gājis bojā cilvēks. Tas noticis medībās, kurās piedalījies arī policijas ģenerālis. Tādēļ sākt izmeklēšana. Policija arī sākusi dienesta pārbaudi par to, vai policistu darbs notikuma vietā bijis profesionāls. Plašāk stāst Krišs Kairis. Naktī uz svētdienu notikuma vietā ieradās policija, ugunsdzēsēji un ātrā palīdzība. Sākotnēji konstatēts, ka persona mirusi dabiskā nāvē. Bet pēc tiesu medicīnas eksperta veiktās apskates, ko esot pieprasījuši tuvinieki, konstatēts vardarbīgas nāves pazīmes. Neoficiāla informācija liecina, ka miris uzņēmējs Jānis Garkalns. Izskanējusi versija, ka viņu sašāvis kāds no medību biedriem. Par nelaimes gadījumu medībās, kurās gāja bojā persona, valsts policijā notiek dienesta pārbaude, lai pilnībā pārliecinātos, ka notikuma vietā valsts policijas amatpersonas ir kvalitatīvi un profesionāli veikušas sākotnējās nepieciešamās darbības. Par dienesta pārbaudē konstatēto sabiedrība tiks informēta, tiklīdz tas būs iespējams. Pašlaik par notikušo daudz informācijas nav. Tās bija individuālas medības, kurās piedalījās trīs cilvēki. Medības notika teritorijā, kas nodot pierīgas medību klubu pārziņā. Tās pļausas arī pārzina personīgi. Jā, tur ir trīs medību torņi. Viens no otra tur ir 204 metru attālumā. Tad stādos priekšā, ka tur noteikti, ja tur bija pieteicis individuālas medības, tas nozīmē, ka katrs sēdēja savā tornī. Konkrētais negadījums visticamāk noticis drošības normu neievērošanas dēļ, pieļauj Latvijas mednieku asociācijā. Tādi gadījumi ir ļoti reti. Un pat ir ļoti grūti izprotami, jo individuālās medībās cilvēks savstarpēji saskaņo, kur viņi atrodas, ko katrs dara, un pēc drošības noteikumiem vispār tas nav iespējams. Tātad šeit kārtējo reizi iet runa par drošības noteikumu pārkāpumu. Policija apstiprinājas, ka medībās piedalījies Juris Šulte, kurš bija valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes priekšnieks. Viņš vakar paziņojis, ka dodas izdienas pensijā. Šobrīd nav skaidra Šultes loma notikušajā, to skaidros iekšējās drošības biroja izmeklēšanā. Ar Šultu Latvijas televīzijai sazināties neizdevās. Iespējams, ka bez Šultes medībās piedalījusies vēl kāda bijusī policijas amatpersona. Krišs Kairis, Ints Ivans, Latvijas televīzija.